Labdien, mani sauc Jekaterina Polovinska un es esmu farmaceite. Un šodien es jums pastāstīšu par jaunu inovatīvu uzturu bagātinātāju Immunorm D3, kas ir sublingvālā spreja formā. Immunorm D3 ir uzturu bagātinātājs ar imunstimulējošām un imunmodulējošām īpašībām. Pat nosaukums ir veidots no divām daļām. Imu nozīmē imunitāte un norm D3 nozīmē normalizē gan imunitāti, gan D3 vitamīna daudzumu. Mēs jau zinām, ka pastāvīgs stress, nepilnvērtīgs uzturs, smēķēšana, toksīni, hormonu nelīdzsvarotība, tas viss ietekmē mūsdienīga cilvēka veselību un arī aktivizē to brīvo radikāļu armiju mūsu organismā, kas tieši samazina mūsu imunitāti un samazina mūsu dabiskās aizsargspējas. Un tieši tāpēc arī izveidots tāds inovatīvs uzturbagātinātājs, kura pamatā ir spēcīgs antioksidants resveratrols un D3 vitamīns. Un tas ir arī veidots pēc jaunās patentētās tehnoloģijas nanoemulsijas veidā. Kā es jau teicu, resveratrols ir ļoti spēcīgs antioksidants. Tas ne tikai aizsargā pret brīvo radikāļu kaitīgās ietekmes, bet arī aptur novecošanas procesus un piedalās arī šūnu dalīšanas procesos. Kā arī tas ir ļoti labs pret iekaisuma līdzeklis un arī uzlabo mācīšanas spējas, atmiņu un garastāvokļa funkcijas. Tāpat resveratrols ir arī saistīts ar tādu teicienu kā franču fenomens. Mēs zinām, ka Francijā cilvēki ļoti daudz uzturā lieto ar taukiem bagātīgu pārtiku, bet tomēr viņi paliek slaidi un veseli, un viņiem ir viszemākie rādītāji ar sirds un asinsvadu saslimšanām salīdzinot ar citām populācijām. Un tad zinātnieki pētīja un tik tiešām viņi atrada to atbildi. Un tā atbilde slēpjas sarkanvīnā, ko viņi uzdzer pie savām ikdienas ēdieniem. Un tajā sarkanvīnā mums ir resveratrols, un tieši resveratrols samazina sirds un asinsvadu risku, kā arī tas palīdz samazināt cukura līmeni asinīs un arī holesterīna līmeni, kā arī novērš tauku uzkrāšanos šūnās. Ja runājam par D3 vitamīnu, tad tāds, par ko mēs varētu teikt, ka D3 vitamīns palīdz kaulu un zobu veselībai, bet uz doto brīdi ir ļoti daudz pētījumu, kuri mums paziņo par to, ka D3 vitamīns tomēr ietekmē visas organismu sistēmas, gan imūno sistēmu, gan sirds un asinsvadu sistēmu, gan nervu sistēmu un kontrolē arī šūnas dzīvības ciklu. Var teikt, ka pie D3 deficīta mūsu organismā, tad ļoti daudzas hroniskās saslimšanas tik tiešām pāsinās. Un tāpēc arī ārsti D3 vitamīnu iesaka arī lietot pie kaut kādām autoimūnām saslimšanām. Un D3 vitamīns arī stiprina mūsu iedzimto imunitāti, jo aktivizē dažādas antibakteriālo peptīdu sintēzi organismā, un šie peptīdi pasargā organismu šūnas no baktērijām, no sēnītiem un no vīrusiem. Un arī D vitamīna koncentrācija mūsu organismā tomēr ietekmē uzņēmību pret saaugstēšanas slimībām un pret gripu. Kā arī tas ir arī ļoti labs pret iekaisuma līdzeklis, jo darbojas caur imūnsistēmu, lai kontrolētu iekaisumus, kas var rasties mūsu organismā. Immunorm D3 ir veidots pēc jaunās patentētās tehnoloģijas nanoemulsijas veidā. Viņš ir tik efektīvs, ka pārsniedz arī jebkurus pieejamos D3 vitamīnu spreja veidā.
paaugstināto aktīvo sastāvdaļu biopieejamība pateicoties iekapsulēšanai ļoti smalkos pilienos nodrošina D3 vitamīnu iesūkšanos līdz pat 3 reizēm augstāko. Un resveratrola gadījumā tas palīdz pie ātrākas metabolizēšanās, tomēr iekļūt resveratrolam mūsu organismā un uzlabot to biopieejamību. Un kā mēs varam arī secināt, Immunorm D3 ir spreja veidā un sprejam arī ir savi plusi. Pirmkārt, tam ir ātrāka un pilnvērtīgāka absorpcija sublingvāli. To var uzpūst zem mēlis, tas sāpē kuņģa zarna traktu un arī ātrāk tad iedarbojas. Tas ir finansiāli izdevīgs, viņš ir higiēnisks, viņš ir ērti lietojams, nevajag aizdzert ar ūdeni, papildus neko nevajag. Viņš ir arī ar ļoti patīkamu garšu. Un kā mēs redzam slaidā, tad te ir pētījuma rezultāti par sublingvālo spreju, kāpēc tas ir daudz efektīvāks. Pirmkārt, salīdzināja D3 lietošanu spreja veidā un mīksto želatīnu kapsulu veidā. Un tika secināts, ka aerosola formā D3 vitamīna koncentrācija serumā veseliem cilvēkiem paaugstinājās līdz 1,9 reizēm, un pacientiem ar zarnu malabsorpcijas sindromu līdz pat 2,6 reizēm. Un lietošana ir 3 izmidzinājumi 3 reizes dienā, maksimāli mums ir 9 izmidzinājumi dienā. Un iekšā mums ir resveratrols 8,5 mg, E-vitamīns 12 mg un 50 mikrogrami ar D3 vitamīnu. Un produkta plusi, kopumā mēs varam teikt, ka tas ir īstais produkts īstajā laikā, ko var lietot tagad īpaši sakarā ar mūsu epidemioloģisko situāciju valstī, kad visur ir vīrusi un saaugstēšanās. Kā arī tas ir pirmais un vienīgais uztura bagātinātais sublingvālā sprejā, kas nodrošina gan resveratrola, gan D3 vitamīna kombināciju. Optimālākai absorpcijai tas ir izstrādāts jaunā nanoemulsijas veidā. Tehnoloģija ir patentēta un šī nanoemulsijas veids, viņš palīdz D3 vitamīna augstākai absorpcijai līdz pat 3 reizēm lielākai. Un, protams, šim uztura bagātinātājam ir patīkama garša un to var ērti paņemt līdzi. Immunorm D3 ir piemērots cilvēkiem ar vājo imunitāti, kuri bieži saaugstējas, kā arī cilvēkiem ar D3 malabsorpcijas sindromu. Īpaši tas ir ļoti labs cilvēkiem ar hroniskām saslimšanām, kuriem ir HOPS, diabēts, hipertenzija. To var lietot arī guļošie pacienti un pacienti, kuriem ir rīšanas problēmas. Kā arī to var lietot sportisti vai cilvēki, kuri nodarbojas ar pārmērīgu fizisko slodzi. Un ieteicams šo uztura bagātinātāju lietot bērniem no 18 gadu vecuma, nepārsniegt ieteicamo diennakts devu. Un tas, protams, ir ieteikums visiem iedzīvotājiem vismaz reizi gadā veikt asins analīzes, lai precīzi noteiktu D vitamīnu līmeni asinīs un tad parūpētos par savu veselību un justos daudz labāk.